Medicinālajā domāju, ka šāds pēcēdās 17. augustā, kad sēk piedalīs visi medicinālajā domāju kārti, viens kārtību izkludināt, un tad vēlākā daļa jautājums, kad ir tik apvienotajās komitejās. Zemes un īpašuma jautājumi, kāda adreses piešķiršana, jautājumi un filci. Nekustējā īpašuma nākamais dolo pēdējā. Par zemes lietošanas mērķi mājīgi īpašumā vēži. Rāvi projekts mājīgi mērķi no uz par zemes lietošanas mērķi mājīgi valsts mēšu otaņķi. Vai ir jautājumi par šiem? Par tiem mēšu otaņķiem. Mēs tam tā kā lasīju un arī mēģināju saprast. Tur ir tā kā jaunās, bet tā kā lauksēmniecība ir. Un ko uz meža saimniecību? Rīgas. No lauksaimniecības pirmā, kurš to vienmēr zēja. Rīgas. Bet uz lauksaimniecību? Kā meža? No lauksaimniecības uz meža saimniecību. Aprakstošajā daļā trešā tad reģistrēts lauksaimniecība. Kā tu viens gabals daļu ir pārējā? Dominējošā ir mēža, nevis lauksaimniecība. Tāpēc arī tam tur mājā nolūkās. Labi, pārkāds jautājums. Ja nav, tad aizinu valsot par šiem lēmumu projektiem, kas par paldies, mēģinu par lēmumu projektu. Par zemes nomu pagarināt, tad ir lauksaimniekam lauka holdera nomas mūsu. Otrais. Arī lauka polnieris 1,75 pagarino. Saprot, ka beidzas līdzīgi termiņu iet uz beigām. Nākamais papis dabas parks pretendentam pagarino 10 hektārus. Ceturtais. Mazlāzi 230 kvadrātmetri. Piektais pagarināt. Lauka polgara 2 hektāru polīgumu. Sestais. 200 kvadrātmetri mazlāziņš pagarināt. Jautājumi. Ja nav, tad es esam balsot, tas par, paldies, paldies, devam par. Nodot tātad 3 zemes gabalus, kā saka, publiski izsludināšanai, ka uz šiem mazdāvziņiem var pieteikties. Jautājumi? Laini? Kas par? Es, devam par, laimums pieņems. Par lauksaimniecības zemes nomas tiesību izsludas rezultātu apstiprināšanu piedalījās 2 pretendenti. Un tad apstiprināt izsolis rezultātus. Arī nomas matrisu 22% no katastrālās vērtības. Tad mainoties katastrālajā vērtībā, nomas matris pieaugs vai samazināsies. Jautājumi? Fantastiski nosūtīt 0,6 gabalus. Jā, jā. Apvienāt iespējas, ka tad jautājumā zemi apstrādā. Varam apstiprināt izsolis rezultātus, kas var. Paldies, parlaimums pieņemts. Ar zemes ierīcības projektu, jau tāpēc teritorijas plānotājas strādājusi. Lēmumu projektus pirmais atļaut uzsākt izstrādāt zemes ierīcības projektu, kas tam ir un īpašuma jau paldies un apstiprināt izstrādes nosacījumus. Apstiprināt zemes ierīcības projektu īpašumu un dzērvēni, dzērvēni sprinci. Apstiprināt zemes ierīcības projektu, kur īpašumā ir plāvības. Man jau šādā. Uzim. Tāpēc, ka Jaunkalmā mums vēl dažās vietās redzēja, kas ir, nu, kur pamatojoties uz iepriekšējiem domas vērķumu, kā numoši tas pēc tam nāks klāt, ja? Tas lēmumu numoši ir pēc tam nāks klāt, ja? Nu, tā kā tiksīmās tur jau. Jā, tad jā, viņi ir 16. augusts, viņš ir gatavots 16. lapā.
Pirmais punkts beidzas ar datumu, tas ir gatavots uz mūsu kārtējo sēdi. Tad ir gatavojumi, tad tur vienkārši jāpiefiksē, ka mums ir. Es atkļūtu to. Jā, numuru. Un numuru arī lēmumu. Tieši tā. Un tur vēl daudz. Tieši tā, tas ir vienkārši atstāts ar mūsu pēc sēdes tiek precizēts. Apstiprināt zemes ierīcības projekti Grūzija uz Gudriķi un Jaunsvētas. Tas būtu par zemes ierīcības projektu Liela Baiva, lokāli. Ja nav, tad saicinu balsot, kas par. Paldies, Jānos Pienens. Par vietā plānu un nekustamajiem īpašumiem. Tātad pēc īpašnieku gribas, kur izstrādāja pirms krīzes, Zemes sadalīšanā detālu plānojuma palīdzību, tad īpašnieks lūdzu, ka detālu plānojumu var iespējams realizēt un mainījušies nosacījumu situāciju un tātad atsevedzot citu plānu, ko darīt ar īpašumu. Tātad atceļam detālu plānojumu, ka īpašniekam ir brīva rīcība darboties citā virzienā, jo viņš ir paldies. Jo daļa. Ja nav, tad es aicinu, kas par, paldies, lai viņi panāmas pie mums pirkumiem, tiesības uz domstamajiem īpašumiem. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ja ir jautājumi, arī sniegtajām izņēmumiem. Ceturtais punkts, tātad atcelt mītas novada jomas mājāmība par nekustamā īpašuma novada parādu piedzīvību, jo vienlaicīgi ar šiem lēmumiem ir strādājuši divi tiesas pildītāji un pirmajam vienam tātad Liepājas pusē esošajam vairs nav ko izpildīt, bet tā kā rakstīts ceturtā jautājuma beigās, ka palikusi nesamaksātā parādu summa un parāds, kas radies no jauna, iekļauts tātad nākošā lēmuma projektā tātad aiziet uz tālsu tiesu izpildītāju. Ceturtais punkts tātad atcelt šos divus lēmumus. Jautājumi? Ja nav, tad es aicinu balsot par atcelšanu. Paldies, derīgi par lēmumus pieņems. Un tālāk tātad precizētājs, svarīgi pēc vienmāc tiesa izpildītājas pieprasījuma, tātad ir aktualizēts mīcas novada domē esošais parāds. Tātad piedzīt un nosūtīt tiesa izpildītājiem ar pirmais, redzam par ko, un kam tātad privāta persona varam balsot, ka privāta persona vien piedzenamo parādu. Kas par? Paldies, dēļ par. Un otrais ir juridiskā persona, kur arī tātad ir no daudz, bet ir parādā mēs to domājam. Tātad arī tiesa izpildītāji ir atsūtījis mums pieprasījumi. Jautājumi? Ja nav, tad es aicinu balsot par šo lēmumu, kas par? Paldies, dēļ par lēmumus pieņemts. Mītas novada olimpiskās dienas konkursa nolikumiem. Tātad gatavoja Anna Reidera apstiprināt olimpiskās dienas divu radošo konkursu zīmēju un esēju nolikumus. Kad ir olimpiskā dienība? Pirmais ir 15. sestdiena. Jā. Viņš ir būtu olimpiskās dienas. Skaidrs, pirmās ir divi pasākumi. Vēlā palika, kas ir nākos un zēsmiņš iepirkās. Labi, vai jautājumi par nolikumiem? Ja nav, tad es aicinu apstiprināt, kas par? Paldies, vai jums pieņemies, tad mums par. Septītais par trenera asistenta amatvīta izveidošana futbola trenera komitejā stīdiskupēts, nemainās finansējums.
Tātad treneriem sāk strādāt par savas asistentes. Droši vien, ka ar tiem ir jābūt uz vienu viņu labu jautājumus. Laura? Nē. Jautājumi? Ja jau, tad es aicinu stiprināt, kas pār. Paldies, Dievīgi, par lēpums pieņemts. Piemērētājs sports spēļu čīpura no 2018. Nolikums. Varam apstiprināt? Kaspar. Paldies, Dārījums Kuniņas, Dārījums par. Tātad darba grupas rezultātā secinājot par divām vietu likvidēšanu kārtību no septembra novembrī treneru un vidusskolā. Varam balsot par lēmumu projektu. Kaspar. Paldies, Dārījums par lēmumu spēļu. Pašvaldības kustumā mānu transporta līdzeklis Nissan X-Trail izsolēja par brīvo cenu. Tātad līdz šim divas izsoles bijušas neveiksmīgas. Apstiprināt kustumās mānas pārdošanas cenu 400 eiro bez PVM, attiecīgi izsludinot, noteikti 14 dienas pieteikšanās galējumu un apstiprināt izsoles noteikumus. Mums jāpieprecizē paskatīties lēmumā 7. Punkts par izsoles komisiju un izsoles noteikumu 1.8. Punkts 41. Lapspusē, tad 7. No 7. Punkta tiks precizētas izsoles komisija ielikt šeit šajā punktā. Jautājumi? Ja man, tad es aicinu apstiprināt. Pārdošanas nosacījums kas pār. Paldies, Dēļu, pārdošanas pieņemts. Par saistošajiem noteikumiem grozījumu mītas noritu domes 11. gada 8. novembra, tātad pirmreizējos noteikumos grozījumi. Jautājumi? Tas papildinājums projekts pēc tam? Tas ir par to mēs uz septembrī, jā, par atpasākumu. Jautājumi? Ja nav, tad es aicinu balsot, kas pār. Paldies, lēmums pieņems un bija jau balsam labi kolēģi, tad tālāk kas man ir pieņem. Vai mums vajag klātbūtni, mēs varam iet cauri, tātad par sadzīves atgrībiem apsaimniekošanas vakas izmaiņām ar 1. janvāru 2019. Gadā. Komitejās izdiskutējām, tā, diemžēl, daudz labi mājās pieauga. Atgrījuma apjomas. Bet problēma ir tā, ka tā mēs runājam, ka nešķirot tā kā ir. Un tā mēs runājam tā. Un otrreiz arī, ka mainās tātad apglabāšanas maksas, tātad ar 1. janvāri 19. Gadā. Nīcas daudzdzīvokļu mājas vienam iedzīvotējiem 3,45 € mēnesī. Pēc tam mums nākamais ir 1. Jautājumi? Pārām apstiprināt, nu, es pieņemu, ka īsti ir izvēlēs nav, kas par. Paldies, nevien par. Pārāmos pieņemts un 1. septembrī 3,29 € vienam daudzdzīvokļu mājas iedzīvotājiem. Ar privātajiem es saprotu, ka apsaimniekotājs pats. Viņš jau ir atsūst to. Ja nav jautājumi, es aicinu apstiprināt. Kas par? Paldies, vienīgi par. Jānos pieņemts. Par tiesībām apsaimniekot Nietrāju. Tātad izsola paldies Pudrēnur par precizējumiem. Tātad vēlreiz pievirzīšu uzmanību būtiskākajiem punktiem. Ja? Tātad nododam zemes gabalu divus nogabalus ar attiecīgo platību 212.
nosakām visu sākumu, nosacīto cenu, kas ir 1,5% no kapitālās vērtības, nosakām visu soli 10% no tādā ceturtais punkts no nosacītās cenas, notiek nodrošinājumu 10% apmērā no nosacītās cenas. Dodam pietiekam daudz laika pieteikties. Cik bija? Tātad 8. punkts izsola, nosakām 28. septembrī, būs pie 14. gārta. Un pieteikšanos nosakām līdz dienai iepriekš, lai var padūt, lai sagatavot nepieciešamos materiālus un sludinām mājaslapām, novada vēstīs un mērķastām kurzīmu stāvā. Kā tie nosacījumi atgādināti tikai viens pieteiksies? Ja viens ir pieteicies, ka arī paldies, ja viens piesakās? Ja viens piesakās, tad tā izsola notiek. Nu, tas jau viņam visas tiesības. Ar to pašu cenu kādu mēs to pieņem minimāli? Jā, sākumu cenu, jā. Jo citādāk mēs nevaram atzīt, mēs nevaram atzīt par nenotikušu. Bet es paimestējos vakar, kā ir novadā un arī tāpēc iesaicīs pārvaldē, interese par Niedrēm ir arī no kaimiņu valstu. Valstu? Jā. Par valstu? Jā. Es vienkārši gribēju par lietu to, ja teiksim, viens ir vai par to pašu cenu, vai par vienu soli tomēr. Par termiņu 5 gadi, vairāk došiem par 6 gadi, tāpēc atsvēties 6 gadi, paskatā, tad jāpāris karta šī gan īsti nav lauks. Nē, te gan arī vajadzētu runa varbūt par īsāk. Diskutējam. Patiesībā viens tagad varēs šķērtēt jūsu brīdzi. Tā ir viena lieta, bet otrais ir atskaties, ka uzņēmējiem ir jāveic vismaz nu, kaut kā ieguldījuma tehnikā. Un ja veic ieguldījums tehnikā, tad ar kaut kādu termiņu visticamāk skaidrumē ir jābūt. Šeit arī man ir diezgan svarīgi, kad ir laika apstākļi. Nē, tā Vai jau pamatā zīmā? Jā, pamatā jau zīmā. Tu nevajag dzīves, nezinu, nosatīkši, jā. Ja viņi ir, tiec klāt, viņi nav viņām pārnēt. Tas gan. Tā katrā ziņā, ka tie kopu cezars, tur ir vienādīgi. Šie te pamatosacēm, tātad summa, sulalis, sākumcena un tātad termiņš. Un termiņš mums ir atvinots. Kā mums ir maksāšanas, neievērošanas procesi? Tas ir atgrāts līgumā, ja nemaksā, tad gada laikā samaksā nosolīto summu, un ja nemaksā, tad līgumas tiek pārtrauc un iemaksā to summu neatgrūst. Nē, domāju, no laikā tātad pēc tā laikā, ja nemaksā laikā. Bet viņam ir kādu laikā jāsāksā. Nu, viena tā laikā summa jābūt. Konkrētā tādā māja būtu. Līdz vēl ir teikt. Nu, un tātad, ja mēs patiešu līdumu punktu, ar līdumu šo prasību. Tātad nevar normu trešajā personai. Izsolē piedaloties vairākiem dažiem pretendentiem, laimīgajiem spēlētājiem.
nodrošanā ieskaita tādā maksājumā summā pārējiem pretendentiem atgriežot. Kas man liek, ja nu, gada laikā viņš nesimaksā šo summu? Tad viņš iemaksā to līdzi klausus un iemaksā to summu nesakrīt. Mēs varēsim, ka viņš daudēja 37 eiro. Ne tikai viņš arī jau iemaksā to pa mēnešiem summu, jo maksājums tad līdz 12 mēnešiem. Atliek, ka tad mēnesi jāiemaksāja? Ja viņi pieksim iepriekšējā reizē, manuprāt, mums nosolīja pirms 5 gadiem 7 vai 8 tūkstoši lāņu tūk. Un tā ir summa, ko... Nu, ir citādies, ka visi savādā. Bet es domāju, šis ir punkts galvenā kārt, lai par to nopietniem, ka starteries nav piedalīsies, jo es domāju, tādā rakursā ir domāts vienkārši, ka iemaksā nav, ka tu esi nu, stabili nāks un piedalīsies, nevis. Es piedalos, bet es nebūšu mērķi. Man tā, es tā domāju. Tas... Vai pagājušajies iemaksā visu summu uzreiz pirms 5 gadiem? Nu, liekas, ka jā. Bet mēs piedāvājam iespēju, nu tāpat kā dzīvē iespēju. Nu, vajadzēju pa kvartāliem sadalīt, tas pa katru mēnesi baigi. Nu, teiksim, vienreiz ceturksni to maksāju. Šobrīd... Es sapratu, lai viņam vajag, tāpēc vajag sašķēvīt. Tas, ne, tas arī no iepriekšējā paraugu, nu, pretendents nesūtējā. Nu, principā... Mogas atļauties, ja? Nu, es domāju. Es domāju. Nē, nu šitie nāk pretī nākšana, protams, par kādu mēnesi tev sadalīt. Galvenais, lai gada griezumā samaksā. Gada griezumā. 79. Tur arī punkts 40. Ja līguma darbības laika apsaimniekojas atsakās no kliedāja apsaimniekošanas tiesībām, viņš nav tiesīgs prasīt pašvaldībai atgriezt samaksāto līgumu summu. Tātad, ja viņš atsakās, un kaut kur pieeži klinikus. Tā, kur labi, sēžīt tas pats. Jā, ko viņš tūlējās? Atsakās. Ok, bet tas ir vien maksājums. Viņš tā viņš atbūt, tas ir tikai atkārtojas. Karīgi 2, 7 un 4, 10 paskatītos arī nodrukējās. Arī varam slēgt diskusiju. Varam apstiprināt, ka šādus tiek iegrāja. Izsoles noteikti mūsu skolēni. Param, kas par? Paldies, lēmums ir pieņemts. Tā, labi, tātad par vīcam par nopumu, par vīcam lāns daudz izmantošanas kārtību. Man šķiet, ka šis pietiekam nav viens jautājums, kolēģi, un varbūt, ka mums ir jāatgriež, lai kāpēc varbūt ir jāatgriež tie diskusijas, jo šobrīd tātad nolikumā ir veiktīgi nozīme saistībā ar to, ko mēs runājām tātad apvienotajās komitejās. Varbūt, pirms mēs runājam tālāk, es pievērsīšu vienu uzmanību būtisku, vienu būtiskajam. Tātad 73. lapa 3. punkts. Tātad ir runa par prēkas tātad galveno vai telpu galvenais lietošanas mēģis, tātad kas mums viņš ir. Tad 5.1. Sākotnēji tā man pārliecība, ka mums bija jārunā, tātad būtu jārunā par valsts obligātām objektām medicīnas aprūpi, tātad kuriem tie kā iespējami daudz nomnieki, kuriem nerīko izsoka, bet tātad par likumā noteiktā kārtība aprēķināt un nomas makas, tātad ja viņam ir šī valsts, šīs valsts nodrošinājums nāk līdz, tad viņš saņem bez izsoles, bet tad pēc zinām tas teiktā, ambulāns vadītājs teiktā ir, ka ne visas veselības aprūpes saņem valsts atbalstu, piemēram, ģimenes ārsti saņem, un tad patiesībā ārsti pamatārsti nādrīt darbojas ar valsts finansējumu, bet, piemēram, podologs, kam ir, tātad, kas ir būtisks, un iedzīvotājiem iepriecīšanas, viņš neseņem šo valsts finansējumu. Tā kā šeit paliek tātad 5.1 punkts noteikti, tas valsts obligātais būtu jāņem ārā, un tad mēs vēl diskutējām par prioritātēm, kādām kā būtu, nu tad patiesībā kā tad ir ar šo tēlpu, kas saucas līdzes lauka ambulance. Ja mēs gala beigās vienojamies, respektīvi, ka mēs nevaram vienoties, tad atstājam vēl uz diskusijām, ja vajag varbūt sasaucam galreiz ārkārtas sēdi, jo šobrīd ir tā, ka ambulance vadītāja ļoti vēlējās tā, bet viņa
plānojot savu atvaļinājumu. Nezināju, ka mēs mainīsim sēdes datumu, tāpēc varbūt mums ir vērts vēlreiz atgriezties pie vienas. Un kā jūs redzat, vakardien ar Rinīti Samulāns vadībā ir saņēmusi, ir atsūtījis tātad savus pārdomus un savu iesniegumu. Sāksim ar to, ka Vita, varbūt sākam ar jums. Varam? Jā. Un par to redzējām. Kāds jums ir? Aicināju šodien maisumā nedaudz aicināt apdomāt tiešām vēlreiz šo jautājumu, jo ir jautājums par to, kā mēs paši strateģiski skatāmies tiešām gan uz šo ēku, gan uz to jautājumu, kas ir uzņēmēja darbības atbalsta sakarā. Loģiski, ka viens no šiem tie jautājumiem, kad šīs traukas un platības pietrūks, kas ir skaidrs, un mēs sanācām kopā un runājām tiešām par to, kā tas varētu būt, un kā tas ir tad ambulance vai rūpniecības preces vai vēl kaut kas, vai tomēr tā ir ambulance. Un kas mums izkristalizējās? Es jums vīziju par to, kā tas varētu būt, un tad gribētu saprast, vai jums tas arī šķiet, kā varētu būt. Ja mēs atstājam ambulanci tiešām kā vietu, kas ir veselībai, aprūpei, skaistuma kopšanai, kas ir skaists viss tā kā zem viena tāda bloka, ja. Un iespējams ieskicējam to vietu kā sociālajiem arī darbinieku pārdošanas. Sociālā pakalpojuma. Sociālā pakalpojuma. Tad tas ir viens kopums, kas dzīvo tajā ēkā. Tātad sākās jautājums, ko mēs darām ar mums tiem mīļniekiem, kas ir gan veikali, gan varbūt citu veidu pakalpojumu, kurus arī šeit vajag, tad kā mēs ar to rīkojamies. Un skatoties, kas ir mums te ir, mēs logiski nevaram mēnesi, jums kaut kur nezinu, kur viņam ir jābūt šeit, nu arī logiski, tā kā no cilvēku kustību un viss pārējais. Tad te ir tā dzeltenā māja, kas ir grobības īpašniekam, Grobības kompanijā biedrība. Jā. Es zinu, kad arī DDD bija gauši savas vīzijas kaut ko par šo ēku, varbūt savādāk, bet vispārēji tā vieta ir tāda potenciāli laba vieta, kur mēs kā pašvaldība varētu īrēt talpu un notot tālāk īrēt mūsējiem tirgotājiem. Dabot. Tikpat tam, kā mazais, kā mēs sakam, tirzniecības centriņš un skatīties, vai mums pēc tam atsevišķi, vai vēl atsevišķi amatniekiem kaut kur likt, vai vēl kaut kam, bet ka tā būtu tā vieta, ko mēs palīdzētu sakārtot, ilgtermiņā īrējot, un tā būtu tā vieta, ko mēs varētu piedāvāt tiem saviem mazumtirgotājiem. Vita, sarunas ar īpašnieki ir bijuši? Jā, sarunas ar īpašnieki ir bijuši vairākāk patiesībā. Jau savu vietu labi, ka jau mūs uzināja no ārpus investors, kas gribēja meklēt vietu, kur nāk Nīcas novadā sidra ražotnēm un citādi. Tad es arī bija runājusi par īpašīm telpā, ka viņš jau sākotnēji definējis, ka pārdot viņš mums nav gatavs. Bet ilgtermiņa ir, tas viņu ļoti pat apmierinātu. Un tādī vietlī, kad mēs atgriezāmies pie šīs sarunas, ja gadījumā ilgtermiņa ir, tas būtu kā pašvaldība, tad jā, nav jau labāk partneri kā pašvaldības, ilgtermiņa ir, viņš ir ar mieru. Un tagad ir jautājums tālāk, vai ir vērts šo jautājumu kustināt, ja mēs visi piekrīstu, ka ja mēs paskatāmies uz tā ēka, tad mums paliek tiešām, ka tas ir viena veida tikai nodrošinājums, ja, kur mēs virzam, jo manuprāt īsti lēkā, man kaut kā es neredzu to, ka tu tiešām varētu sākties rūpniecības preču, tirgošanas un vēl kaut kas, ja tā tomēr ir ambulants, tad tā jau paliek ambulants, tad mēs viņu nokupojam vēl vērtīgāku. Mēs jau tas sazīmējām arī tālāk vīzijas par veco ļaužu dienas centriem, mēs varētu būt ambulants otrā pusē kā stikla šie, tad noliekamie namiņi, ja, kas ir vienkārši uz tālākajo. Tas ir tīri tā, ja mēs pasakam, ka mums tā doma patīk, mēs viņu varam attīstīt tālāk, un mēs esam paši definējuši un iezīmējuši, ka šī būs vieta tam. Un skatāmies uz nākamo. Ja mēs redzam, ka mēs esam gatavi dot šādu atbalstu un līdzības plānā, mēs kā jau esam arī atzīmējuši, ka mums tas iet mazliet, tad tas ir tas vajadzīgais un nepieciešamais, tad risinām tālāk šo jautājumu, aicinām konkrētus pārunām, skatāmies, kāda varētu būt līguma noteikumi un tā tālāk, tad arī projām. Bet tas ir tā, pārdomām par to, vai un kādu lēmumu pieņem šodien ambulantes.
Ir runa par šīr, par šo galvu, tātad par lielu, tur bija patie 73 reikals, un kur mums bija vienkrošana. Un iespējams varētu būt arī blakus ieeja tautas, ko skatāmies sauc par bāru, kur ir bāru tauta, un manuprāt, jums paliek tautas. Bet arī, tulībiet arī tā lielajai tautai ir divas nosacīti, nu, teiksim, kā pusi no šīs tautas, viņš pazīst, divas paliek tautas. Es mazliet nesaprotu vienu lietu, kāpēc ir jābūt starpniecībai domē, ja cilvēks var pat tiešām nomāt no viņa telpas. Tas tā ir privātā uzņēmējdarbība. Bet kāpēc mums ir jālaik pa viņu? Es varētu, jā. Es vienkārši domāju, ja mēs uz to momentu paskatāmies uz to telpu, es neredzu tādu līderi uz to momentu šeit, mīdzā, kurš viens pats ir spējīgi šo telpu paņemt, nomaksāt un kaut kādā veidā izdzīvot. Es redzu, ka viņi varētu tā kā sadalīt vai stikla vai kādas sienas, ka tas tiešām ir tikai, kā es saku, tas mazais tirsniecības centriņš. Tad nu katrs pats tā kā saprot, vai viņš tur tādas preces, šādas vai vēl kaut kādas tirgo. Un ja mēs nostājāmies pie tās ēkas arī no ārpuses, es vēlreiz viņi arī aizmēs un apskatījusies, kā tas reāli dzīvē varētu izskatīties. Viņiem, manuprāt, arī tas novietojums ģeogrāfiski ir lielisks. Arī tādā ziņā, kad blakus ir šī klēta, tur tālāk ir tas lielais stāvlaukums, kad ja mums nepietiek iekšā šeit vietas, tad es runāju arī par šiem mūsu mājažotājiem, kurus arī gribētu sacelt, ja, un tā kā kaut kādā veidā apvienot vai kādu robinā vai veidot citu veidu mekānismus, ja, kad arī tur pat blakus pie tā paša jau ir iespēja, tur ir pat tā kā piegādes tāda vieta, kur var arī papildus nolīt vēl namiņus, jo tas nu, ļaujās. Jā, vienīgi vairāk nedrīkst iejaukties konkurences programmā. Jā, vai mēs juridiski varam nomāt, lai veicinātu šitā? Juridiski mēs varētu. Bet tu būs nomāties visu lokalu, tas ir... Tāpat visu lokalu, jā. Bet, lai jūs esi painteresējušies, viņš jau... Kad mēs interesējāmies, viņš jau negribēja, ka tirzniecība tur notiek, jo tā ir viņa konkurence. Viņš negribētu tās pašas preces, nu, bet kā var, no tā ir kas ir viņa, kur beigulā, protams, ka viņš ir īpašnieks, ir interesēts. Tas būtu ļoti grūti. Jā, viņam ar sieru nepirks, mums arī sākumā bītēja ir taisīt tieši veikumu, nu, pagājuši, tad pavasarī mums arī, kur mums likās mājās par tā veikumu, varbūt tas būtu kaut kas, nu, ne viņa tai no mājas ir mājas sieva, mājas... Nu jā, viņam nešķiet fiziski. Bet tāpēc sestdienas rītos ir tirgus, kur, protams, es pieņemu, ka veikala turētāji varbūt īsti nav vienā, bet tirgus ir sestdienās aizliet. Labi, tu jau pirms aigā turēti, tev bija jautājums. Es par tām telpām tik pieminēju grobiņu, un grobiņā šāds te projekts darbojās un ļoti veiksmīgi darbojās. Mēs vienkārši paši varam aizbraukt pie viņiem cilvēks un apskatīties, kā pašvaldība kopā ar vietējiem mājadžotājiem, lūdzas. Jā, tieši tā. Divreiz nedēļā. Bet viņš ir ļoti veiksmīgs projekts. Viņi tagad, viņiem ir situācija, kad viņi apsak cilvēki jau, nu, tās telpas viņiem ir daudz mazākas nekā šeit telpas. Tas ir viens. Savukārt gribētājiem ir vietu vairāk nekā viņi. Tad pat ir, lai iesākumā tu domāji par šo lietu. Un skaidrē, tad tur nevar tirgot to pašu, ko tirgot tas veikals. Vai, nu, te jau ir tops un nebūs laimīgs arī tas veikals, tad labs, ka tur būs vienkārši kopija. Bet Globiņā ļoti veiksmīgs projekts. Precīzi. Man vienkārši tas vēl nezvarētu. Viņa tirgo pārtiks. Tā, tur ir viskaut kas. Tur ir viskaut kas, un principā, kas ir tas stāsts, arī, piemēram, šīs nākamās nedēļas nogalas pasākums, kas ir šīs atvērtās projektdienas. Mēs arī esam sākuši, ka klāt arī pārējos, kas ir gan šie skaistumi būkšanas, gan arī tie mūsu amatnieki ražotāji, lai jau mēģinātu veidot šo bāzi un iedustot, jo tajā tomēr ir lielāks spēks tirgot vienam, tas ir tirgot vienam, bet ja tā jau ir apvienība, tad viņam taču izmaksās vien jau vieglāk sadarbībā to visu kārtot, un tad tas tā ieņēmuma daļa, kas tev paliek, tā tikai ir lielāk, un tad ar vienu šo iziet.
Sākumā Loviņai bija izteikts pašvaldības atbalsts. Tagad ar vienu viņi ir kļuvuši kā pašpietiekami, un tas arī ir mērķis. Pašvaldība nevar mūžīgi šādu te atbalstu būt, bet ir jābūt kaut kādam kādam pašvaldības krūtdienām, pašvaldības atbalstam sākot, kas palīdz sanākt kaut kā, kas iedod kaut kādu bāzi, un pēc tam jau viņiem ir jābūt pašpietiekami. Tas ir gads divi maksimums, un tālāk šāda te biedrība apvienība strādā paši par sevi. Paldies, Aiga. Jā, es tieši par to pašu gribēju teikt, ko toreiz teica, ja, ka grobiņas piemērs, jā, es te nesen biju uz grobiņu, jā, un viņi ļoti lepojas ar to, jā, un viņi katram pasniedz, jā, to sieru gabaliņu, ko rūmais doniņu, jā, iepakot, jā, viņi tā kā prezentējās, un arī ļoti bija lepni ar to, jā, ka viņam tas projekts ir aizgājis, jā, un kad pašvaldība, jā, iedeva, jā, tādu grūtību, jā, tiem uzņēmējiem, un viņi palīdzēja, jo vienu no šo lielo tēlu vīrieti ļoti grūti, bet mēs kā pašvaldība palīdzēsim mazajiem, jā, mūsu uzņēmējiem un visiem pārējiem, jā, saprast, ka mēs nākam pretim, ka viņi jūtīs šo atbalstu no domas puses, un ka mēs palīdzēsim viņiem sakārtot. To jautājumu par telpām risinājumu, ka mēs palīdzēsim sadalīt, ja, lai katram būtu kaut vai tur tie 5 vai 6 kvadrātmetriņi, ja, tās stikla sienas, ja, vai vēl kaut ko, ja, bet mēs kā doma, ja, un tā uzņēmēja darbības atbalstam, ja, mēs ejam viņiem pretī un palīdzam. Jo līdz šim var būt tas, ka viņi nevarēja vienoties, jo viņš gribēja slēgt ar vienu. Bet tagad viņš slēgs ar ļoti labu partneri, ja, kā Nīcis Nova doma, ja, to līgumu. Un mēs kā doma, ja, ejam palīgā saviem uzņēmējiem, jo mūsu uzņēmējiem ir diezgan pagrūti vieniem pašiem izcīnēs cauri, un neviens ar negribēs, piemēram, īrēt 300 kvadrātmetrus vai 400 to telpu un vienu pašam maksā par to, un pēc tam meklēt to sīrnieks, ja vēl, protams, tas ir kaut kāds biznes, bet no domas puses tas arī būtu ļoti labs tāds piemērs, jā, ka mēs ietu palīgā viņam. Paldies. Tur ir vajadzīgs skirpšanās? Remonts bija vajadzīgs diezgan palīgums, bet nu, tas viss pareizi. Turpinot sapļošanu, kolēģi, mēs varbūt jautājums, ja mēs varam vai gribam veikt vai šodien vai kad, bet telpās mēs tiekam, jo telpa atslēga ir. Veiklā veikala vadītāji informēt, ka mēs varētu gribēt paskatīties, bet vēlreiz tas, ko šobrīd tātad, kāpēc varbūt mēs atgriežamies vēlreiz pie diskusijas, ir runa par to, tātad kāda ir ambulance, tātad kas ir viņas pamatmērķis, un otrais atcerieties mums šajā tie novirkumā par kārtību, sākotnējā versijā bija atrunāts, tātad pamatojoties uz ambulances vadītājas redzējumu, un pašvaldības funkcija bija, ka ir tātad mērķi vai jūvonis, kuras nu tā kā ietu kopā ar galveno ieeju, tātad, kas tomēr ir būtiski, un telpas ar atsevišķo ieeju, tāpēc varbūt vēl ir šī diskusija, un lūk, tātad paties attīstības nodaļai par šo te ideju par dzērmalas veikalu. Tas šobrīd ir, tātad ir idejas līmenī, bet manuprāt, ka šī ideja nav zemē metam, un šī ideja ir tālāk attīstāma, jo, ja es pareiz vidi saprotu arī par kapitāliem būdījumiem, ir bijušas sarunas ar tātad ēks īpašnieku. Un, jo ir jāsaprot redzējums, no jā. Ēks tālāk runāt, netērējot cilvēku mājai. Bet viņas ir Nihis un Loviņas variantā, ir ļoti būtiski nianci. Kad Grobiņā instīva nāca no šīs biedrības, no šīs deluņēmē kopas. Jā. Un tā piesaidās pašās instīvās no pašās. Jā, es piekrītu, jo ir kāds stāsts, ka mūsu skatījumā, diemžēl, mēs viens 10 gadus atpaliekam, kad ar uzņēmē darbības stratēģiem un ar visu pārējo, viņiem jau pirmā daļa ir beigusies. Tas nozīmē, ka tas, ko mēs tagad sākam aicinot kopā, uzšķubinot, apzinot, ja, mēs arī uz šīm vienām ieaicināsim fotogrāfu, fotogrāfēsim viņu tos labumus un kaut kādā veidā jau kaut izšķirtam dosim tādu sapratni, kā likt pievienot to vērtību tam, ko viņi ar savām rokām rada, gan amatniekam, gan tam mājražotājiem. Tā pa višķim, tas nenotiks vienā dienā. Nu tā, arī tas projekts neatīstīsies vienā dienā. Papildus liekot vēl šos akcentus ne tikai par šiem ražotājiem un pirkotājiem, ja, bet arī par tās ambulantas ēkas būtību kā tādu, kāpēc mēs ierunājāmies arī par to, ka šādā gadījumā, jo mēs tiešām iztīram
ambulanci sēkai vienu sadaļu, un, bet neatstājām bez nekā mūsu mazumu darbotāju un iedodam viņiem nopusti. Tad šī ambulanci sēka lieliski jau teica, šī sociālā dienesta funkcijas var paņemt uz sevi, jo šobrīd sociālā dienesta apmeklētāji nāk galvenajā mītnē mītnes centrā, kur ir pasts, kur ir bijis, un ja viņiem kaut ko vajag, tad viņi pat īsti nejūtās komfortāli, šeit viņam nav kur nepaslēgties, nekur diskrētīgi atnāk, bet ko, tad tā otra pusi, teiktai, būtu vienkārši lielisks risinājums, kas ir ne tikai par uzņēmēju darbības atbalstu, bet arī tādu prāstīgu pašo. Labi, vēl viena varbūt domājumā sadaļa. Inga, iesabīdzi. Teiks, ka to vēl īsās viens rezumē. Tātad domājot par tātad patiesībā šo domu par tātad ceļmēs, manuprāt, tur ir 178 vai pat vairāk kvadrātmetri lielajā telpā. Ja varam un gribam, mēs varam aiziet paskatīt, kas tā mums ir uz. Tīri, lai mēs saprotam paši kā deputātu, kaut kā tāds, kur tu domā. Tātad sākotnējā versija, par kuras dēļ šī ideja tika sākt risināt, ir tas, ka domājot par mūsu mazumu tirgotājiem, kuri šobrīd tātad darbojas ambulancē, bet kuriem iespējams tātad būtu jārā dokumentē apstākļi. Nākamais jautājums. Skaidrs, ka viens mazumu tirgotājs nevar visu lielo telpu iznomāt, tāpēc ir tātad šis starpnieks pašvaldība, kurai redzējums, kura nomā, tas ir tātad nomā no īpašnieku. Pēc tam tad bija noteikti nosacījumi kritērija tad, atbalsta mazuma tirgotājus. Otrā lieta, vai nedomājot šobrīd vizuālo risinājumu vai saturisko risinājumu, vai šo lielo telpu var kaut kādā veidā vizuāli nodalīt tātad no, teiksim, rūpnieciska ražotām precēm un, teiksim, mūsu novadumāja ražotājus, domāju, ka to var izdarīt. Trešā lieta. Protams, ka svarīga arī ir uzņēmēja darbība, kas ražo, kurā brīdī mēs kā pašvaldība varam dot kaut kādu atbalstu ražojumu šī uzņēmēja darbība. Un viens to projektiem mums bija tātad šis te angārs tur vienalgas noliktavs sukuros, kura ideja nav atmest tātad ražošanas angārs, kuru mēs virzām pēc trešdienas sarunām virzām uz nākumu Eiropas naudas finansēšanas periodu. Un varbūt pēdējais, ko es gribēju teikt, pavisam īsts piemērs, ja kādreiz iznāk braukt uz Siguldu, un tātad Siguldas pils šajā pusē, pirms nobraukšanas liek uz Gauju, tā ir šajā pusē Gaujai. Tātad ir Siguldas pils, viņa ir par Eiropas, protams, naudām atjaunot zirgu stāles, kad ietiekša labā pusē, un ir bijusi pastēka kreisajā pusē. Šobrīd tātad tajā zirgu stallī ir tātad pašvaldība izremontējis ielaidus īrnieku nomnieks. Pirmais nomnieks ir māla ražotāja, keramikas ražotāja ir darbnieks uz vietas, kur tātad meistari sēž, rada darbus un vienlaicīgi pārdod apmeklētājiem savu ražojumu. Nākamā ir audēja un šoreiz notietāja darbnieca, kur pārdod preci un uz vietas arī, nu kā amatnieku darbnieca, tad trešā telpa bija. Tātad šodien slaveno Siguldas spieķu pārdošanas vieta un ražot vienlaicīgi, ka arī apmeklētājs var izmēģināt izlikt savu spieķu. Un ceturtā bija bronzas un sudrabam zelta latviskās baltu rotas, tātad iznomāts. Tiekam, protams, ir tā atšķirība, ka Siguldē ir daudz vairāk, tātad pirmkārt pilsēta ar lielāku iedzīvotāju skaitu un ar lielāku viesu apgrozījumu, lai gan mums arī šī te vieta ir ceļa mala un zīme. Zīme šobrīd nīcas ir pārcerēties, viņas mērķis bija sekmēt, kā cauru braucēja nevis izgrien cauri, bet apstājas izkāpīja. Un tad es esmu redzējis, jā, turistus, kas ir pie mūsu skaistās nīcas zīmes un fotografijas, un vēl špalāk pasaulē ziņa par mums. Tā kā šobrīd kompleksais risinājums ir, tātad piedāvājums jautājums, ko mēs varam un ko mēs gribam. Rema Rūdzu. Es gribētu atgriezties pie aktuālās tēmas, kas ir tomēr esošās mūsu piederības ēka, un kurā telpas joprojām tāpat nav izmantotas pilnībā uz stāvtušas viena daļa. Protams, mēs varam pārstrukturizēties un varam uzņēmējus no turienes izlikt ārā un ielikt sociālo dienas kopsumā, vai ne? Tas, kā es dzirdēju, viena no variācijām, kas te pastāvēja, vai ne? Bet
sarežģītais ir principā vienkārši, un ir viens variants, ko es tā vakar skatoties tajā plānojumā un skatījos, ka ir iespēja, kas pastāv. Nemainot esošo kārtību, jo es sapratu, ka ļoti liela pretestība nāca arī no ģimenes ārstiem momentāli, kad ja tiks viņi kaut kur bīdīt vai nebīdīt, vai ne, tas arī nebūs vienkārši, bet atstājot esošo situācijā, pēc maniem ieskatiem ir viens kabinets jāpārbīd, lai varētu veselu korpusu atdot principā, nu, biroja administratīvai darbībai un mazumtirdzniecībai veselu spārnu mēs varam principā atdot šai funkcijai, un tas ir. Ja mēs atpaliekam pie tā, ka par centrālām turīm visko ieiet iekšā ir veselība, skaistumkopšana, nu, viss, kas saistīts ar veselības uzlabošanu. Atkopšana arī vat veselība. Nu, teiksim tā, viņš ir tā. Tad uzmetot acis, es zinu, kolēģiem nav, bet tad šo korpusu, kas mums ir, tas galds pavisam, vai ne? Ņemot abus stāvus, mēs varētu nodalīt, tas korpusu darētu gan biroja administratīvai darbībai, gan mazumtirdzniecībai. Un respektīvi viņi ir ar to, ka, kā mēs teicām, ar atsevišķi gan pirmais, gan otrais stāvs. Vienīgais, kas ir jāpārvieto, tas ir ginekologa kabinets, to var pārvietot uz mūsu, izremontējot, protams, uz 11, vai, nepasatrānāšu, šis pirmais stāvs, uz šo brīvo telpu, vai uz šo brīvo telpu, respektīvi mēs iegūstam visu šito korpusu, kas ir gan pirmais, gan otrais stāvs, tikai vienam mērķim. Bet tas ir pirmā stāvā apakšā. Bet te cilvēki saka, ka ir tikai medicīna un tā vīzija tā. Bet mēs medicīnai, nu, tad medicīna, tad mēs visus vīzijas atcenamā. Manuprāt, tie ģimenes ārsti skatītos visam citādāk uz lietu. Ja mēs viņiem piedāvātu perfektas, smukas, izremontētas tēlpas, jaunas, svaigas tēlpas, kur viņi varētu... Bet kur mēs viņu bīdīsim? Viņi negrib? Nē, tas deputātam nav jādomā, kur, ko bīdīt. Vajadzīgi ir vīzija un sadalīt par blokiem. Te būs dakteris, te būs aptiek, te būs... Nu, šeit tev ir tā vīzija, šitā puse visu paliek veselībā, jau viss skaistīts ar, nu, ar sociālo veselību, un šis bloks paliek... Plus, Renāt, manuprāt, par šī te, kur nav tēlps, tur ir tik daudz tēlps, tikai šis tēl jāsakārto šī te, cik maksā par šī tēlpā. Un ja aptiek maksā 80 eiro mēnesī par tēlpu, tas nav mūkīgi. Mums vien esam diferencēt, vienam prasīt tik un otram diferencēt. Nē, nav īpaši tās par diferencēšanu, bet tās ir par ideju kā tā. Loģiski, ka visi grib šīs tēlpas, jo par 10 eiro mēnesī to ir dabot tēlpa. Tāpēc ir vēl viens tēlpa, un tāpēc ir aizņēmtas, mistiskas tēlpas, kur, protams, ir aptiek. Ne, bet mums ir daudz brīvā. Bet tas ir jāpārši, bet tas neatbilst 2018. Gadam. Tāds ir viens no variantiem, ko es sarezēju. Tā ir tikai tāda pārbīdīšana atkal, vai problēma jau pat par sevi palika. Labi, paldies par komentāru. Vēl viens viedoklis vai komentārs turēt, ko tu saki. Tātad par nomas maksu ir tātad šie nosacījumi, uz kādiem ir ieguvuši, un šie nomas maksu ir izejot no reālā ienesējuma, ko ministram ir noteikti nosaka, kā mēs tiekam pie nomas maksas. To, ka var reizes 6 gados pārskatīt nomas maksu, to mēs arī zinām, tātad ceļoties vai iegūdot kapitāla ieguldījumos, tātad palielinās patiesībā ēks vērtību, un līdz ar to pieaug arī nomas maksu, ko ekonomisti ir gatavi darīt. Bet varbūt vēlreiz tā pirmā doma ir, tātad ir ēka, kas ir celta kādam mērķim, ir šīs ēkas mērķis. Kāpēc vēlreiz šī diskusija tātad par ambulantes vadītājs viedoklis ieeja, galvenā ieeja, un ar to saistītā tēlpa izmantošana, un tātad tēlpas, kurām ir atsevišķās ieejas un to izmantošana. Un tātad atgriežoties pie šīs sarunas, tiem domājot par to, kā lietas attīstīt un arī mēs tieptu, tātad katram ir savu funkciju, tātad mums kā pašvaldība ir jānodrošina mūsu funkcijas, bet mums arī jāsekmē uzņēmē darbība. Nu, un tātad, jā, šīs ēkas pirmreizējais mērķis ir tas, kas tas ir, un ja mums ir izsinojums, varbūt, kolēģi, mums ir vērts šobrīd Latvā diskusiju, un atgriezties atpakaļ tātad apvienotajā komitejā, ja varam šodien aizējam paskatīt, tātad noņemam jautājumu no dienas kārtības, slēdzam vienojamies, ka mēs
jautājumu tālāk nevirzām. Atgriežamies, jo viedokļi ir ļoti daudz, viedokļi ir interesanti, bet un strīdos, un patiesība dzimst runājot, patiesība dzimst strīdos. Piekrītu? Jautājums, vai sotdienas ir gatavs jums? Šobrīd vienā tālpā sotdienas nevar aiziet, viņiem ir iespējas trīs tālpas vai dzīves. Bet mums ir ko Nu, šobrīd īsti nav, bet ja mēs atrodam risinājumu, teiksim, mazam tirgotājiem, tad mēs piedāvājam šīs te telpas ceļa malā, tad atbrīvojas, jo savu laiku arī sociālais dienests ir bijis gatavs aiziet uz ārītiem, mēs esam gatavi aiziet uz ārītiem, bet tur ir viņš tā liela. Mums ir tā viņš sajūta rodās, mums liekas absurds, mēs nesam savus telpas sakopuši, teiksim, atjaunojuši, mēs liekam citas telpas jau atjaunot, tas ir kaut kā absurds sanāk, ne? Var jau darīt vairāk lietas, bet vai nodefinēt mērķis, skaidrs mērķis, ja māja ir medicīna, tad māja medicīna. Tad cita arī par šo te ēku, kur mēs varētu laišos te mūsu vietējos mājažotājus, mūsu uzņēmējus. Man liekas, ka vajadzētu sākt par to, kad sasaukt viņus kopā, un lai vismaz kaut kādu biedrību, vai kaut kādu ilgadisku veidojumu rada, un tad piedāvāt. Un tad ar viņiem runāt, un vispirms ir jābūt biedrībai, valstiskai, nevalstiskai, nevien kādai, bet šodien uzņēmēs atdēt savā kopā, un lai viņi rāda biedrību, un tad mēs ar viņiem varam tā kā runāt, jo būs satums, tad viens gribēs sieru, viens gribēs kurpes, un viens nāk uzmanāt. To ir paldies, to var darīt, ja, ir, nu, ja mēs esam līdz galam attīstījuši šo savu konceptu, kurš izskanēja šodien, tā ir viena lieta. Otra lieta par to, ka kādreiz Liepājā sacīja, atcerieties, nevajag velocerīgs, nevajag nav kas brauc, tad nav infrastruktūra, nav lietotāji. Uztaisīja velocerīgs, paskatieties, kā šobrīd Liepājā brauc ar viņu braucēju, un kā cilvēki brauc uz grobiņu velocerīgu. Tad ir iespējas. Ir infrastruktūra, ir telpas, lietas notiek. To, ka pieredze rāda, mēs esam kādreiz beidnājuši savu kopā uzņēmējus un rosināt vienot klubu, tad tā viņa reakcija bija tāda, ka viņi tajā brīdī bija paši pietiekami, un, nu, kā saka, interesi viņiem nebija. Tā kā to arī nevar mākslīgi pieskaist, jo tas viss ir process. Jā, bet mēģinās no galvenā. Nē, jau tieši tā. Jautājums, ar ko mēs sākam, ar ko mēs gribam sākt, ar ko viņi ir sākt, un kā mēs tiekam pie skaidrības. Labi, vai mēs šobrīd vēlamies gribam kaut ko sacīt, ja mēs varbūt varam atgriezties pie jautājuma skatīšanas papildus, ka mēs joprojām diskutējam un jo vairāk runā, jo lielāk skaidri. Piekrīt? Jo lielāk neskaidrība. Jo lielāk neskaidrība. Ziniet, kā būtu to? Bet te jau ambulants, tajā Android arī ir visās izmaiņas jau visās. No tās izmaiņas ir sakarā ar to, ko mēs apvienotajā komitejā likām priekšā paši. Jā, bet mēs arī par šo mums mākslu vajadzētu arī galvenais runāt. Mums mākslu ir atsevišķi lēmums. Jā, bet tas ir vispār. Tā arī mums ir dienas kārtībā telpu. Tieši tā mēs šīs. Cilvēki gaida, mēs jau cik jau metam mēs laivus priekšu. Viņi nezinu nākotni. Nu, ziniet, es gribētu pateikt noteikti, šī visu problēma nebūtu, ja nebūtu tas mans jautājums. Es domāju, tas viss jau būtu sen iet uz priekšu un tā. Es domāju, ka tā tas būtu, tas visiem jau būtu sen izsos un visu. Un tagad es tagad pateicu, ka es labprāt piedalītos izsoli, tad tagad atkal man šī izsola tiks liekta jebkurā brīdī. Un vienīgais tā muļķība ir tā, ka es atkal uzticējos un ilgi gaidīju jau gadu gaidu, kad kāds solījums tiks izpildīts. Un izrādās, ka nevajag ticēt, ne tikai klusticēties pats sev. Ja tu esi godīgs, tad nedomā, ka visi ir godīgi. Tāds ir mans komentārs par šo visu. Paldies. Vai varam vienoties, ka šo jautājumu skatīšanu neturpinām? Kas paliek šiem līgumiem, kas gāja frizētā vai pensīnas kopā? Kamēr mēs neesam tikuši skaidrībā, mēs nevaram neko darīt. Jā, pagaidām līgums kaut kāds. Nu, vai mēs jau strādājam? Vai mēs varam nākamnedēļ atgriezties pie diskusijas, negaidīt septembrī? Negaidīt septembrī domas sēdi. Vai mums vēl mums kāds jautājums varētu būt, ka vēl ir kāds jautājums, kas ir? Mēs varam nākamā nedēļa atgriezties pie Es gribētu vienu komentāru deputātiem pārdomām.
pirms mēs ejam kaut ko remontēt vai pārveicinamies ar citām telpām, mums ir tik daudz pašiem nesakārtot telpu, sākot ar ārītiem, sākot ar sakto pastu, sākot ar muzeju, kurās tā viena vasa gaida. Gaida, gaida, būs trīs. Ne jau atver to, ka nav. Tāpēc, kad mēs gribam jau iet kaut kur citur kaut ko skatīties un vēl jau vēl tālāk remontēt varbūt citu īpašnieku telpas. Vai ir priekšlikums kāds? Sakārtot savas lietas par priekšu. Kamplāns arī lietas. Mēs tāpēc arī mēģinām. Mēs bijām aizgājuši kalnu, mēs vietniem metam, mēs redzam, ka tur ir konkrēta problēma. Tad ir jādarbojas. Mēs nevaram viņu paņēt un sakārtot šo vienu. Nevis varam viļāties atstāt aklārām ar tās un kaut ko tur tieši par vārām. Vienkārši ņemam un izdarām. Un es piepītu agrīkoju šādu, ka mums vienkārši fundamentāli nodefinējam mērķus un izdarām dievu līdz galam. Un Daini, manuprāt, tev nevajag visi ņemt tik personīgi, tas absolūti nevienam rīdī. Es domāju, ka nevienu šeit cilvēku runāja par šo vietu, nedomā par Daini zinu. Bet turēji, tu jau nezinu, tu uz pirmsākums es gāju to, kas man tika apsolīts. Varbūt man vajadzēja prasīt reizinēt, dodiet tūlīgi, bet man tika uzdots jautājums, vai tu vēl vari pagaidīt. Jā, protams, es varu pagaidīt. Nu, tagad tā gaidīšana, kur ir, es domāju, ja nebūtu šis mans jautājums, tad šeit visi jau būtu, visi ritētu savu gaitu, un es varu pateikt, ka tādu, kā uz turienu jūs domājat, un centri, jā, jūs varat taisīt mājražotājiem, bet neviens no tādiem tirgotājiem tur neies. Un Grobiņā arī nav tādu tirgotāju, tur ir mājražotāji, tur ir rokdarbnieki, un tas ir tāds, ka visam cita veida cilvēkiem. Cita veida uzņēmējiem, un tad te es skatos, ka tāds uzņēmējs kā mums šeit negaida, tad tiešām visus sviež ārā. Un es skatos, te līguma beigsies tu līdz šogad vēl tādiem uzņēmējiem, un tā kā viņi var ir zem augu. Tad varbūt pavadināt no komentārs, ko te to pašu, lai no pamatiem sakārdot, varbūt tad jāatrisim uznājums jautājums. Nē, jūs reizi izlikāt ar solījumu piešķirt tālu. Bet tas ir jāskatās kompleks, jo Daina izņēmums, kur viss uzņēmē. Bet saprot, es pat esam atteikties no tā, kas man ir solīts, nu ļaujiet man piedrīt ar šai izsolē, bet man pat arī neļauj tur. Iepriekš mēs sēdē skatījāmies, jā, paņēmām visu trīs kompleksu kopā. Tagad atkal jau tiek atkal jaunu ierosinājumu. Nu, tas ir tikai šķērslis radītas laiku, lai nevarētu es tur pieteikt, bet pat arī izsola. Agri, tas ir skaidri redzēt. Kolēģi, runājot par to, nepersonalizējot ir ēkas pamatfunkcija. Ja? Tātad ir skola ar pamatfunkciju, ir pagastmāja domas ēka ar pamatfunkciju, ir teiksim, otaiņa pagasta pārvalde ar funkciju, rudas skola un ir ambulants ar pamatfunkciju. Jā, es esmu dzirdējis, kādreiz uzņēmēji saka, nu, kad, teiksim, ne par manis, bet es to atbildu, teiksim, jā, kurš uzņēmējs var atļauties, piemēram, skolu un rīt atslēgt 8:00, 4:00 skolu aizslēgt un ražošanas telpas vai telpas tā tukšas neizmantots, ja, bet tas, ko es esmu teicis, tā ir tā atšķirīgā funkcija, ka mums ir mūsu funkcijas pašvaldības jānodrošina primārais veselības aprūpe, izglītība, sociālā aprūpe, attīstība un tā tālāk. Un tad domājot par šo pamatu funkciju, kas mums ir jāmūt no šiem veselības aprūpi, mums ir šī konkrētā ēka ar konkrēto mērķi, tad, kas ir vēsturiski uzcelta, šo mērķi mēs, vai mēs gribam saglabāt vai pazaudēt, un te ir vienīgā diskusija par telpām, tad ambulances vadītājs redzējums galvenā ieeja, un tālu izmantojums tur, un blakus ieejas. Varam valsot, tad vai virzām tālāk, pārbraucam vītī, uzgribam to būs atsipot. Šajā momentā, klausoties visus komentārus, es saprotu, ka mums ir vajadzīgs pārējais posms. Ja vien tas ir kaut kādā veidā iespējams ar visiem nolikumiem, balsojumiem, visu pārējo, jo taisnība ir par to, es arī esmu dzirdējusi, kad nolieki, šobrīd ir nesaprašanā, un mēs nevaram jau šādiem lēmumiem, tad es ierosinu kaut kādā veidā, es nezinu, kā to juridiski var izdarīt,
tikt pie kaut kāda pārējais posma, kad šis ir kaut kāds jau skaidrs, tad arī tas, ka spēkļību turēt pēkiņam, ir, protams, jāstrādā paralēli, kārtojami infrastruktūru, būs braucēji, paralēli tas notiek, bet tās pirmās iestrādes uz to mūsu cilvēku savilkšanu kopā, to privētāju atrašanu, gan tiem mainažotājiem, gan visiem pārējiem, tas paņems laiku, ja ir iespējams pārējais posms, kad var šīs traukas iznomāt, nav uz tik ilgu laiku, tad modifinējam sev, ja tā funkcija paliek, kur medicīnas kastipošana, viskas ir ar sociālo vienestu, tā ir tur, tad modifinējam, kādā laikā tas notiek, jo tas nav tik šodien, tam būs vajadzīgs tāds pārējais periods, un varbūt, kamēr šis pārējais periods notiek, ir iespējams atrisināt gan šos nu, līguma pagrinājumus, izsoles un tā tālāk un tā tālāk. Tas Paldies. Renaldo. Nu, man šķiet, ka varbūt, kad vajadzēja savdien reiz sanākt visiem kopā un katrs deputāts ar, varbūt ar savu ideju, ar savu priekšlikumu un vēl ne tikai deputāts salikt visu vienā galdā un tad atrast to variantu, es domāju, ka ir kaut kas gada. Tieši tā, Es domāju, ka mums jātiek šomēnes ar to vienu izmantu šito. Bet ja mēs tagad tā kā viņu atliekam, tur kas tur tā kā frizieris nenāk darbu un masieris vairs nemasieris, bet viņi ir kultinās. Jā, par jau izmantu. Bet ne, nu, es nezinu, kā juridiski bez līguma, kā viņš ar līgumu, kā viņš strādā. Ir visie kārtībā, viņi strādā līdz brīdim, kad būs mums skaidrība kā deputātiem un kad būs izsoles turpināt. Tas tiem pašiem nosacījumiem, ko iepriekšējais līgums sācīja. Jā, bet līdz izsoles termiņiem, līdz izsoles rezultātu paziņošanai. Bet tad to vajag izdarīt, vienkārši atpēc mēs to izdarīt. Jā, bet tu, bet, lai mēs to izdarīt skatībā, to var izdarīt. Es tikai mīļam, ka raskatījiem būs atpakaļ, mums vēl būtu reālāmas atpakaļ. Es esmu gatavs vēlreiz iet, kā saka, diskusijā un to līdz galam piebeigt. Nu, ne tuvāko nedēļājums. Labi, es ceru, ka līdz sēdes beigām minūtu man atbildēs par tikšanās datumu, kad mēs varam tikties. Vai mēs tātad balsojam šobrīd par nolikumu šādā redakcijā, ja mēs atgriežamies pie jaunās darīšanas, tad šobrīd tātad norādām, lai atgriez to sakmakai, ko mēs darām. Jautājums, kas paliek ar tiem, kam ir līguma tiem, tad Tie gaidījies ir nākamā izsola, un kas ir ar iešņēmumā? Un kamēr mēs netiekam skaidrībā? Bet cilvēks mazāk laika, nu, kā saka, tik mums pašiem skaidrībā. Tā, 20, Ināt raksta 24. augustā varam, kad mums ir 24. augusts. Nākam piekdiena tā ir. Es saprotu, ka tad ir nevienas. Tā kā komiteja vai kā ar sēmu? Komiteja. Tad varbūt es arī attīstību pārvalu varētu uz to laiku. Tā ir to, ko ievietot rīkās. Tā ir būs tāds arī. Tas nav. Okay, labi, ko mēs darām, mēs pagodzu. Nē, bet tas ir protams, vēl jau sagūt. Nē, ko vēl jau sagūt. Šī vīzija, mēs tad leģinām. Tad tā ir atvērta komiteja. Tā būtu atvērta komiteja. Tad būtu tā komiteja, kad nebūtās, ka būtu tur atvērta komiteja. Nē, mēs konsultāt. Nē, akcija, nē, mums būs jāsaprot, ko mēs redzam, ko mēs gribam. Bet tas tā arī ir, tas arī ko. Mums ir jāredz tas, ar ko piepildīt telks nākotnē. Nu, kādēļ ambulance? Ambulance? Renāk, ambulance? Jā. Jā, bet tā atceries ir telpa, ir ēkas specifika. Ir esošā izmantošana un telpa konfigurācija, kur pieņemsim otrā stāvākam, kur mēs bijām aiz procedūru kabinete, kas šobrīd skaitās personāla telpa ģimenes ārstiem nodotā. Tur jau pēc specifika šobrīd tu nevari, teiksim, ielikt, es nezinu, kāpēc. Tāpēc mēs esam, lai pieņem bērnu. Izlējumās motorreļas pēc specifikas tu nemaz nevar ielikt. Nu, arī tas arī fakts. Un jautājums, ko tu vai tu vispār tās telpas var aizpildīt, šobrīd ar viņām maksā, esošie nomnieki. Bet mums tūkšu šastāv gadiem? Nu, tāpēc, ka nebija interesi līdz šim. Šis pēdējā laika interesi ir sakātumājumi, pēdējā laika, nu, teiks, pēdējā laika ir sakātumājusies interesi par šiem telpām. Mēs jau pozitīvi. Tieši tā. Kādreiz bija tā, ka mēs, ne, es domāju, ka ļauts ir palikuši uzņēmīgā lietas notiek. Un kādreiz mēs pakaļ skrējām.
Nu jā, ienāca sāk 24. līnijā, varētu varbūt pēc glomsējas, tad vēlreiz vienāmies. Ja? Ko mēs darām? Mēs pārtraucam diskusiju. Vai mēs varam balsot par diskusijas pārtraukšanu? Es domāju, ka ar lēmu projektu vienkārši viņš jāatrādā. Tad balsojam pret šo lēmu projektu, vai balsojam par diskusiju pārtraukšanu un jautājumu atgriežu, jautājumu atgriežu. Tas tā padušiem būs cits lēmu projekts. Es to zinu. Nu, katrā gadījumā par tālu izmantošanu būtu. Nu, šitā tā arī. Tad, lai būtu vienkāršāk, tā kā mēs gribam atgriezties, tad balsojam pret šo lēmumu projektu, tātad neapstiprināt, noraidīt nolikumu par. Ir skaidrs, par ko es atcīmbalsu. Tātad noraidīt, balsojam pret lēmumu projektu. Noraidīt. Pret par esošo piedāvu. Tātad nevis apstiprināt, bet pret apstiprināšanu. Balsojam pret, pēc to. Par kā ir atcīst lēmumu projektu? Lēmumu projekts ir apstiprināt šo nolikumu. Tad pārvai pret jābalso? Jā, balso būtu pret. Tad nozīmē, ka saksmā lēmumu atgriežu? Nu, pēc sēdes, tad vienkārši par datumu. Labi? Tātad, kas ir pret šo nolikumu? Tātad mēs noraidām un atgriežam ar kompaktīvās. Jā, mēs pasakam, kurš ir par. Jā, kurš ir par šo nolikumu? Tātad, kurš ir par šo nolikumu? Nav viens. Kurš ir pret šo nolikumu? Tā, 7 pār, 8 pār. Mēs atturam. 2 atturam. Komentārs iepratu populētu, mēs atgriežamies pie šī jautājuma. Tātad, Pēterlēmas un Vārkārtu krūču atturus. Labi, paldies, kolēģi. Tā, tu vītējam tālāk. Vita, vai jūs pagaidīt par aizņēmu, jo mēs nevaram vietas kārtību mainīt? Varat lūdzu pagaidīt, jā? Tā, nākamais viens kārtības punkts par iesniegumu, kā tad noteikti pagasts pārvaldes vadītāja un ir vienošanās, ka atvēļajā darbdiena ir 7. Tad atbrīvot pēc kurš vienošanās un ar 7. Vislaiku attiecīgajām komisijām. Darbā pieņem deputāti un tad atbrīvāja deputāti. Kas par? Par finansējumu vietas stāvku ambulācē, tāpēc pēc apvienotās komitejas vienojāmies, ka kondicionieri tātad ambulāns plānotu budžetā nākamā gada, un tāpēc tātad ir priekšlikums ekonomisti. Paskatījis saka pārvirzo finansējumu no procentu maksājumiem plānotajiem, un atlikumu no viesu svētu izdevumiem, es tikai būtu par 40 eiro apmērā un uzraugumu, jumta renovācijas vienības iekļaušanas tehniskās dokumentācijas izstrādēja, kā divreiz atkārtojas. Kad tā, piedošana divreiz atkārtojas. Es sapratu, ka zināt, tas iesniegumi, kā tad būs uzraugs, jumta renovācijas tehniskā dokumentācija un ambulances vadītājas kabinets, ko mēs sapratu. Tas nebija arī mārā, viņš ir budžetā? Ko tad? To mēs ņemam ārā. Tātad paliek no viņas iesniegumu pirmie trīs. Un summai būtu jābūt 1745 eiro. Tātad būs uzraugs, ēkas renovācijas dokumentācija un ambulāns vadītājs kabineta remonts. Nav ņemot attiecīgajās pozīcijās. Varam balsot? Kas par? Paldies, Dēvīna. Par, lai mums pieņems. Tāpēc darba grupas priekšlikumiem pirmais, tātad parāmu personu sarakstu. Tātad mums ir tabula, kura gala beigās tātad ir izgājusi cauri, ir precizēta. Uz atsevišķu lēmumu tātad ir lēmumu projekts apstiprināt šo te sarakstu. Un noteikti, ka lēmums stājas spēkā ar 1. augustu. Mēs jau deputātiem diskutējām, bet varbūt dotā momentā ir klāt attīstības nodaļas vadītāji par atalgojumu, kas sētās ar projektu vadību, varbūt kur attīstības nodaļu pastāstīt vairāk, kas bija tas, ko mums deputāti teica vakar. Bija tas daļas jautājums? Jā, mēs jau paldies. Jā, bija tā liels par iespēju visiem piedalīties apspriešanā par nākotni. Ir deputātie klāti, un dzirdēja arī manā aicinājuma pirms balsojuma padomāt par iepriekš pieņemtajiem lēmumiem.
jo tad ir vienklīgi, kad Rīgas domas attīstības nodeļa iesniedza jaunu nolikumu manu aprakstus un visu pārējo, un mēs runājam par uzņēmējdarbības stratēģijas izstrādi, rīcības plānu un analizēt, un mēs sakojām darbas pienākumus, pilnveidojot amatu aprakstus, kas ir apstiprināti, bet atalgojumu atstājām nemainīgā līmenī, ar domu, ka nu, tad kompleks izskatot visu šo atalgojumu jautājumu, tad, nu, tad arī skatāmies. Šobrīd es gribētu aicināt, lai tieši šis projektu vadītājs netiek atstāts tā vispārējā vienādā līmenī, bet tomēr ārpus kārtas apskatīts ir iespēja tomēr padomāt, ka tad amata pienākumi nākuši klāt virkni ar uzdevumiem tieši ar šo sadaļu, kas ir uzņēmējdarbība. Un pārskatīt iespējas virzīt tā kā atalgojumu augstāk nekā vienkārši kā pārējiem. Tikai projektu vadītājiem? Šobrīd es runāju tieši par projektu vadītāju. Jo man ir bažas arī par pirmšu situāciju, kas ir saistīta ar darbiniekiem, par to, ka, kā mēs redzam, kas šobrīd notiek, un mēs gribētu, lai mums projekta koordinātori atalgojums ir konkurēts spējīgs, un mēs tiekam pie darbiniekiem, kas kotējās, nevis uz kolektā. Un tad ir man uzreiz jautājums, tad mēs no visiem šajiem, tikko mēs labi skatām gaidīs, un tad visu aicinu kolektāju. Ko visus? No visu šo darbinieku, mēs kopos ir pielikuši. Bet darbinieki jau nevienojās, nevis? Nu jā, bet tieši informācija aiziet, mēs domāju, ka mēs varam gaidīt, vai arī tur pašai izteikties kā. Nu, gribētu dzirdēt, kādi, kas darba grupā darbojās komentāru vai attiecības amats tika izvērtēts un arī balstoties uz tiem dienākiem, kas ir nākuši klāt uz amata aprakstiem, vai tika apspriestas un iedziļināt šajā amatā tieši. Es varu papildināt. Izskatīts divi, skatīts tika, pavilinājums arī tika piešķirts nu, no kopējā resursu katalogā. Nu, par to apjoms lielumu, nu, cik nu mums tās finansiālās iespējas tur padalot uz visiem, nu, arī pārējiem, neskatoties tikai vienā kontekstā. Tik bija, bet šeit, ja mēs skatāmies iespējas, domāju, ka varētu skatīties no tāda rakursa, ka nu, ieguldītais darbs arī saistībā ar projektiem, es domāju, nu, ka varētu mēģināt. Labi, paldies, Rādi. Man vienkārši nopēc priekšlikums tāds, tad vai mēs motivētu darbinieku, tad mēs varam arī atstāt to motivācijas sistēmu, tieksim, tīri projektos, skatoties dzīvi pašo būtu pieredzi, tad maksāt piemaksu par projektu vajadzīšanu. Jo šī jau, mēs esam tā kā lēmuši darba grupas, tad Labi, vienā es pieņemu, ka vienā brīdī kaut kur tā tad šī informācija var paslīdējusi, vai bet šobrīd man ir priekšlikums, tad apstiprinām to, kas ir. Atgriežamies pie sarunas vai darba grupa ar attīstības nodaļas vadītāju, jo es saprotu, ka rezerve vēl ir. Es mēs jau novirzījām palielinājām vēl tiem cilvēkiem no kopējā resursa. Mēs pielikām klāt to, kas pārpūtīja. Visiem tiem cilvēkiem pielikām. 5 eiro. Es tagad toreiz pie runāšu. Pie lēmumu, ok, tad to, kas bija tā rezerve, to jūs aizvirzījāt uz citurīm. Uz visiem darbiniekiem. Un tas tad viss tad ir izlietots? Tad ir visi? Nē. Tur bija atlikums, mēs lēmām, tur bija atlikums, mēs visi nopalsojām, kā atlikums tiek pieliks. Labi, bet šobrīd par konkrēto varbūt mēs varam atgriezties nākam ceturtdien, ja mēs nākam rītdien tiekamies vēlreiz atgriezties pie šī konkrētā jautājuma. Ko neuzdod pats darbinieks? Nē, ok, gatavojam, skatāmies un pacēkam, bet atgriežamies. Tad atpagaļ pie šī jautājuma, es nezinu, kāpēc tas ir. Vai pastrējas garām, vai lidīšanu, vai kā citādi. Paldies, Vita, par to, ko jūs teicāt. Mums ir jāatceras. Mums arī komunālajie prasīja, jo mums viss, kā jāapstrāk, mums ir. Jā, tas ir divas sezonas. Mēs varam arī divas rāvīt paņēt. Jo mums ir pērnā klāt, jā, un tā kā, ja mēs arī runājam par ambulansāģē, jūs atcerieties iepriekšējā komitejā, mēs esam
runājam, ja, kad mums remonti ir jāveicina vispārējais darbinieks. Es labāk paņem divus darbinieks, nekā es ņem firmu, ja, ja es varu diviem darbiniekiem izdarīt. Kā teikt, tos darbus ir kaut kāds papildus, paņem ne kaut kāds trīšķis, trīkoks jāizremontē. Tā mums jāizvēl visu tās redzības, saprotu, mēs palīdz palīdz un nākums vēl kādam mums arī tāds. Nu šobrīd ir, šobrīd lēmums ir sagatavos lēmumu projekts. Nē, nu viņš, ko tā momentā ir esošs lēmumu? Šobrīd ir esošs lēmumu projekts. Darba grupa ir strādājusi, nu es balstīšos uz darba grupas vienotu un sagatavot vēl. Nu, ne tikai tā apvienotā komiteja, visi jau balsoja, PDS jau balsoja, un bija līdz pie kāriem virus un sešiem. Jā, bet arī apvienotā komiteja balstījās uz darba grupas. Jā, jā, jā. Bet no satelītuma pielikuma no OVP kaut kas gan mēs lēmām visu grupu. Jā, jā. Labi, paldies, Vita. Jā, tā nāk. Labi, vēl no tas nekas vēl. Nu, darba apraksts mainīsies gan, vēl būs potem pārvaldējiem vēl būs darba. Nu jā, bet no tas šobrīd nebūs. Un vēl pārvaldītē notiek mainīsies darba apraksts, jā? Nu, vēl nekādējās. Tas nav tikai viens, jā. Bet tas ir vēl tālāk jāstrādā pie tā, jā, un arī jāpārskārtā anot apraksts, jā, un vēlreiz jāpārskārtīt. Normāli, piemēram, jā, nu, brīvu. Ok, labi. Ir nāc klāt, Alviņš ir šeit nāc klāt, jā. Labi, Vita, paldies par viedokli, paldies par uzmanību. Te mums arī ir summa apjoms. Es saprotu, kad summa... Labi, es saprotu, es dzirdēju arī, ko sacīja Lauri par to, ka nu, tad, ko tad darām, nebalsojam un gaidām viss, kas nāks ar pretenzijām. Nē, nu, es tā vienkārši pieņem. Nu, jā, tā kā apvienotie vai vienpaļotie, nu, ja nu zini. Bet paldies, mēs dzirdējām, šobrīd varam stāt diskusiju. Mums mēs pieņem, ka atgriezīsimies. Paldies, Vita. Šobrīd vai mēs varam apstiprināt šo te lēmumu projektu. Kas par? Paldies, lēmumus ir pieņemts. Ejam tālāk. 19.2. par sezonas raksturu dārbu šobrīd neiegrūstot lielās diskusijās. Šis ir vienīgais iespējamais tiesiskais risinājums. Cita risinājuma nav. Jo? Nav cita risinājuma. Bet tad sanāk ar augu teikas mēnešos, kas ir sezonā, tad tā paliek esošanā? Jā, jā. Nu, tas, no kuriem, kas saskaņoja, ka tāds vienīgais juridiskais jurists? Es saskaņoju, es vidu šo. Ar ko saka jurists ar personālē? Mēs varam izpildināt pauzi, Zenta mums ir. Jā. Pauzi, bet tad pauzi. Renāra, pauzi, vai jautājums? Komentārs. Lūdzu. Jā, pagaid, vēl nav pauzi, Renāra, su dorā. Mazliet pagaidiet. Patiesībā, izskatoties darba likumā, tas mūsu rocības, lai samazinātu algu, nu nav daudz. Nu, teikšu atklāt, tur ir diezgan ierobežots variants. Viens no operatīvākiem un ātrākiem veidiem, kā to izdarīt, ir rakstiski savstarpējs saskaņojums. No tās dienas momentāli samazinot algu jāpasēja vienojās. Jā, darbinieks piekrīt. Jā, piekrīt, ja nepiekrīt. Tas tāpēc kā treneriem pareizi. Ko lūdzu? Tas tāpēc kā treneriem, kad tagad samazina treneriem un pieņēma to asistentu. Jā, bet tas bija paša treneru piedarba. Jā, viņš piekrīt. Tas tāpēc kā tiešas jāpasēja rakstiski vienojoties, ja piekrīt darbi ņēmējs. Ja darbi ņēmējs nepiekrīt, darbi devējiem tiesības viņu atlaist. Nav tiesība atlaist. Ir, jā, otrs variants. Bet tas ir vēl tiesība atlaist. Bet otrs moments ir tas, ka mēs jau negribam šo cilvēku atlaist. Mēs gribam, principā, samazināt darba apjomu. To, kas mums ir piedāvājumā bija par tiem pienākumiem, ko viņš nedarīja respektīvi. Mēs ticamāk, ka visātrākais veids ir savstarpēji vienojums. Bet darbinieks tā nepietīst. Tā, kolēģi deputāti, turpinām domu.
darba sēdi, un man ir priekšlikums tātad sevi par lēmu projektu norādīt balsot pret. Labi? Tātad balsojot pret. Turēt vēl komentārs visi atzītājums? Ja mans komentārs ir tāds jābalso, lai nu jābalso, jo mums, nu tad, ja mēs esam balsojuši vienreiz, lai noraidītu, saprotot, kāpēc mēs balsojam, tad balsojam pret, un lēmums atgriežas izskatīšanai un precizēšanai. Labi, pēdējais komentārs. Man pārāt, šis arī tā, nu, ka mēs cīnāmies mēnešiem ar vienu vietu, kad man šķiet, ka būtu bijis vienkārši, mēs pasakām, ka mēs likvidējam šo te posteni, jo mēs īsti paši nesaprotam, ko dārznieks īsti dara un ko mēs viņu gribam sagaidīt. Un, ok, nākamais radam jaunu ar skaidru nodrošinātiem mērķiem, amata pienākumiem un saucam viņu par ainavu arhitektu vai putu laistītāju. Un ja vēlas šis te cilvēks, kurš tagad ir dārznieks, viņš var pretendēt, pietuvīties konkursā, pierādīt sevi. Arī šī iespēja pastāv. Okay. Labi, paldies, bet tāds lēmumu plēdāt mūs ir šobrīd jātaka jārīkojas esošā lēmumu ietvaros. Tad mans priekšlikums ir noraidām, tad balsoju pret. Lai ir atgriezt atpakaļ lēmumu projektu izskatīšanai vēlreiz komitējās. Tātad kas pār? Nu, kas pret? Astumaņi pret, paldies. Un Naturas viens, paldies. Labi. Nākamais par Nīcas novada kultūras centru, tātad izejot no jūsu iepriekšējā lēmuma par tādu grupas rezultātu. Šobrīd būtiskākais bija pirmais, tātad atalgojums. Pirmajā personā, lai mēs varam uzsākt darbinieka meklējumus, kamēr tas nebija, mēs īstenībā. Šo lēmumu, ja vajadzēs, mēs varam grozīt, mainīt, un es pieņemu, ka precizējumi būs vienmēr, jo tad, kad pamazām mēs aizpildīsim, uzsāksim kultūras centra darbu, tad, protams, būs visi pārējie soļi, lai lietas sakārtotu, pārcelt un tā tālāk. Lozrēdā. Balstoties uz pēdējo darba grupas satikšanos, kur mēs runājām ar Tevagri un izpildirektoru vēl bija vietas pie apkopējām Nīcas kultūras namā. Mēs tur tā kā likām tādu amatu klāt kā dežurnāms apkopējs, tur bija doma par tā, viņi gan ir pazudis. Nē, es esmu taisa sīri. Tās ir rotājums, bet mēs par Nīcas. Apkopēji, apkopēji, tātad... Par dežurnām mēs šo to diskutējām. Vienkārši viņš ir pazudis no apat tiem aprakstiem. Apkopējs dežurnāns, kurš paliek tā kā pēdējais un aizslēdz durvis. Nu, viņš kopējs, apkopējs dežurnāns. Tas būtu, Renāri, es pieņēmu. 4. piekrīt. Nē, vai no viens, vai jā, tas ir... Renāri, es pieņēmu, ka tas varētu arī mainīties, varētu tikt papildināts pie tā, mēs varam atgriezties. Paldies par norādi. Nu, protokolā mēs, man liekas, protokolējām. Bet šobrīd būtiskākais, tātad mums ir pirmais, lai mēs varam uzsākt. Un tad... No, labi, jā. Es tikai... Ja mēs varam šobrīd balsot par šādu variantu ar tavu piebildi, ka ir jāpagriež sapagat par samanības. Labi? Vēl kāds jautājums, kolēģi? Es saprotu, ka izmaiņas no tā, ko mēs redzējām komitejās komitejās nav, ka cipari ir korekti. Varam apstiprināt šo, lai mēs tad varam iet tālāk. Vēl vienu piebildi. Lūdzu. Un arī par amatu aprakstu patiesībā gaila. Ja mēs par senlietu prātvēm, mums negāja kaut divas vadītājas, bet vietnieks gāja. Jā, arī tas bija variants. Tādus izpildirektors gatavoja lēmumu projektu, bet šobrīd viņš ir apturēts. Zente bija sagatavojis, personālā darba sagatavojis, viņš ir apturēts, jo tur višķīdīja pazūda loģiskā saikle. Ar kur tieši arī gatavojam? Jā, krātojam ar krātos priekšnieku un krātos priekšnieku vietnieku īsti. Tur jāpaskatās. Viens samācinītis man pārstu krāto, otrs samācinītis man pārstu krāto. Kā jūs? Nu, bet nevarētu būt viens samācinītis novada? Tas ir kaut kas cits jau. Nu jā, apreiz tā nav. Nē, turā, tīri fiziski arī šobrīd, jo ja mēs tomēr par to nevaram. Kolēģi, atļaujiet, ja lūgums tāpat apstiprināt tā kā ir, jo mēs atgriezīsimies, un tad, kad mūs sāks... Uzlabojums ir prasāt. Tieši tā uzlabojumi vienmēr, un uzlabojumi šeit ir vajadzīgi. Labi?
Tātad šobrīd ir runa par amatiem un par amatu atalgojumu, vai mēs varētu iet uz priekšu arī tipu jautājumu. Varam slēgt diskusiju. Kas par šo lēmumu projektu, tātad apstiprināt sarakstu ar atalgojumu, kas par? Paldies Dievam, par lēmumu ir pieņemts. Labi? Un tālāk nākamais priekšlikums par darba grupu punktu. Tātad atcerieties iestāžu vadītājus darbā pieņemtu deputātu. Un būtu tikai loģiski, ka deputāti zinātu. Pretendentus būtiski izklausinājuši, tāpēc ir priekšlikums izveidot darba grupu. Nīcas novatot kursu centra direktora un noteikti pagājās pārvaldes vadītāja jaunu pretendentu izvēlējas ar viņošā sastāvā deputāti. Laura Pakoja Krūči, Daina Siksta, Turētis Šēfers, Renārs Latvēns, Agres Petermans, izpildirektors Andrejs Šakals, attīstības nodaļas vadītāja Vita Liepiņa. Un noteikti, ka komisija tātad pārskata pēc izvēju. Gan kultūras centri, gan tagad pārvaldes pienākuma apraksta priekšlikumi ir, kuri ir patiešām ir piestrādāts un tad tieši ir darba grupai ievēl priekšsēdētāji no savu vidus, veids pretendentā apstiprina prasības pretendentiem, tātad, kur tiek publicēt attiecīgās mēdījos, nosaikt pietiekšanās termiņu un iesniedzamos dokumentus. Lēmumu balsojot, veids pretendentu atlases un darba intervijas, izvēlas pretendentu un sagatavo lēmumu projektu grupas sēdē. Un bija priekšlikums, ka mēs balsojām par katru atsevišķi. Tātad, tikai par dalībniem katru atsevišķi. Jā, par dalībniem katru tātad, vai sākam tātad darba grupas personālā sastāvu? Labi, varam balsot par katru atsevišķi? Varam. Kas par Laura Pakulu Krūči? Astoņi par, paldies. Daina Siksne, kas par? Paldies, astoņi par. Renārs Latvēns. Nē, šeit. Turētis Šēfers, kas par Turaidu? Paldies, astoņi par. Renārs Latvēns, kas par? Astoņi par. Par Petermanu. Karāk par Petermanu. Astoņi par. Viens nemalso. Izpildītājs Andrejs Šakals, kas par? Deviņu par, un attiecības nodaļu vadītāju Vita Liepiņu, kas par. Paldies. Un lēmumu projektu otrā daļa, tātad noteikta komisija dar to, kas šeit ir uzrakstīts. Varam par to balsot. Kas par, paldies, lēmums ir pieņemts. Paldies. Nolikums Kristīna Kopštāla, nākamreiz, viss pirmais par nolikumu braucības lēmu brauciens. Kristīna lūdzu akceptēt, jo pasākums notiek. Nākam nedēļa. Nu, jūs domājaties 3. augustā. Varam apstiprināt nolikumu? Kas par? Paldies, Dievi, par lēmumu pieņemts. Izglītības darbinieku konferenci. Tātad 16. gada 20. decembrī ir apstiprinātas naudas balvas par nostrādātiem gadiem, tātad institūcijai vai darbiniekam nostrādājumu. Bet šobrīd ir tā, ka ir viens skolotājs nostrādājis 40 gadus, kas mums nav paredzēt. Bet par konferenci, likums atkarīgi, kas tā ir, par mēs no izgrīt darbinieku konferenci. Tātad 22. punkts. Šīs konferences jautājums rada divus sekojošos jautājumus. Pirmais jautājums. Tie ir saistīti. Tātad konference rāda jautājums. Tad varbūt bija jāliek otrā, kad 22. divi. Ir tātad 9 cilvēki, kuri ir nostrādājuši apaļus gadus. Tā skaitā ir skolotāji, kuri ir nostrādājuši 40 gadus izglītības iestādē. Bet mūsu nolikums, mūsu apstiprinātais lēmums, neparēc, ka cilvēks strādā 40 gadus nav naudas balvas. Tāpēc ir pirmais priekšlikums, 22.1. noteikti, ka par nostrādātiem 40 gadiem darbinieks, pašvaldības darbinieks, saņem 75 eiro pēc nodokļu normas. Kā es varu, ka tik jūnā nevis atstrādājuši, tāpēc? Pašvaldības iestādājuši. No šīs ir pirmais gadījums. Nē, no bija mums savu laiku, kas kaut kā arī pārni, kas bija 50 gadus nostrādājus. Bet tad nebija no šāda sistēma. Kompensācijas. Nē, nu tā ir naudas balva, ko likumdošana pieļāva. Vēl jau arī kaut kad ir izskanējis viedoklis, ka varbūt summas nu, ir kādas viņas ir. Bet tas ir kaut kā būtu tā jāatcer. Jā. Adekvāts papildus depresijā.
vai ir adekvāts, bija paldies priekšnikums pacelt, lai, lai nav. Bet nu, tas, nu, šī, tad, ja to dara, tad tas ir jādara jauno ar advokātu. Tātad ir priekšnikums 40 gadiem, noteikti summu pēc nodokļa nomaksas, tad uz rokas 75 eiro. Plus minus tur kaut kādā centi būs. Varam apstiprināt, kas par šo lēmumu projektu, paldies Dievi, tad par. Un tālāk, tad apstākā naudas balvas apstiprina deputāti. Jā, vidošanu, tātad, tātad, jā, lēmums izskatsim par naudas balvām. Paldies, par tātad, deviņi skolotāji, naudas balvas stiprina deputāti. Summas ir nav adekvātas, bet vismaz mēs būsim izrādījuši atzinību attiecīgiem pedagogiskiem darbiem. Varam apstiprināt šiem deviņiem pedagogiem. Kas par? Paldies! Lēmums ir pieņemts nākamais, tātad skola sākus remontu. Būtu pēc iespējas ātrāk jātiek vaļā no augstuma kameras, kura ir tātad kad cīsbēs ātrāk jādabū, izsolē noteiktajā minimālā termiņā pirmās nedēļā sākumā. Komisija novērtējot, likus priekšā, ka bilants vērtība ir nulle letā, tad ir norēkojusies, bet izvērtējot tātad tirgu, ir priekšlikums par 820 eiro plus pēdējās. Ir bijis kāds vienīgi politiju pārstāvs skatīties, teicis, ka varētu nodarēt nebiniekiem. Kuriem ir gaļa? Elektromotors ir salīdzinoši jauns, bet patīkārt ir diemžēl 82. gada. Tāpēc ir priekšnieks, tāpēc noteikti kustamās mantas atsevināšanas vai pārdošana par brīvo cenu. Noteikti cenu 820 eiro studināt mājas, tāpēc kurzēks vārtāju un tā. Jā. Kurzemes jāprāma mājas lapā, noteikti izsolas datumi 4. septembra 14. un izsolas noteikumi 1.18 solis 82 eiro 10% un nodrošinājums 82 eiro. Varam. Un ja viens pretendents, tad viņš, protams, dabūt pašo sākotnējo cenu. Lūdzu, Renāt? Jā, varam balsot. Kas par? Paldies, Dievi, par lēmums ir pirmais. Paldies un pirmajais, vai ir diskusija vajadzīga vai nav vajadzīga, jo labai ir tevi sajūtu un atīstīt nodeļas vadītāju. Šis jau video, man liekas, nodrošināt projektu līdzfinansējumu un priekš. Finansējumu ņemot aizņēmumu valsts kasē, aizņēmumu ņemt uz 10 gadiem, bez atkritā maksājumu, jo te mēs salīdzinoši ādra. Aizņēmumu, mēs jau paņēmumu? Vēl nē. Šis ir pirmais lēmums, nevien mēs neesam balsotuši vēl par aizņēmumu valsts kasē. Nav bijis. Šis ir pirmais lēmums. Tātad ņemot aizņēmumu pirmais lēmums, 553 tūkstoši, 10 gadi bez atkritā maksājumu. Jautājumu? Nav. Varam apstiprināt šo lēmumu projektu, kas par? Paldies, Dievu, lēmums ir pieņemts, sēd, savu darbu veids.